Saule un karstums. Nu, beidzot īstā vasara. Es nesaprotu, kāpēc tev patīk tā vasara. Viss sviedros, lipīgs. Nu, kā to var izturēt? Var. Galvenais ir zināt kā. Kamēr raksta komentāros, kā atvēsinies tu, tiekam skaidrībā, kā pasargāt sevi karstajās dienās. Pirmais – pasargā sevi no saules. Te darbojas 3 U princips, ko iesaka slimību profilakses un kontroles centrs. Uzklāj aizsarglīdzekli, uzvelc un uzmanies. Visu pēc kārtas. Uzmanies no saules. Karstajā dienā izvēlies būt ārā līdz pulksten 10 un pēc pulksten 16. Jo tieši dienas vidū ir visaugstākais ultravioletā starojuma indeks. Latvijā tam seko Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs. Un izplata paziņojumus, ja ultravioletais indeks ir pārāk augsts. Tam var sekot arī dažādās lietotnēs telefonā vai arī vienkārši ieguglējot internetā. Rādītāji sākot ar indeksu 6 un uz augšu nozīmē, ka īpaši jāuzmanās no saules un dienas vidū labāk palikt iekštelpās vai ēnā. Otrais U – uzvelts. Cepuri un apģērbus, kas pasargās tevi no saules, vislabāk no dabiskiem materiāliem – līns vai kokvilna. Neaizmirsti arī par brillēm, jo no saules stariem cieš arī acis. Trešais U ir uzlies aizsarga krēmu. Vislabāk 15-20 minūtes pirms dosies ārā, lai krēms paspētu iesūkties. Visam ķermenim tostarp ausīm, lūpām, plaukstām un pietiks ar 35 ml, jeb 2 ēdamkarotiem aizsarglīdzekļiem, ar SPF sākot no 20 un atkārto šo ik pēc 2 stundām, vai arī biežāk, ja dodies peldēt. Dzer daudz ūdens. Citi dzērieni, tīpaši saldināti, slāpes neremdina. Nesporto un nestrādā ārā, kad ir īpaši karsts. Seko līdzi temperatūrai iekštelpās. Pa dienu tai jābūt līdz plus 32 grādiem, naktī līdz plus 24. Lai nepaliktu karstāk, aiztaisi aizkarus un žalūzijas. Arī veidināt telpas vislabāk nakts stundās. Pavisam karstajā dienā istabā var izkarināt mitrus dvieļus. Kur gan nevajadzētu karināt audumus – virsu bērnu ratiem, cerot pasargāt mazuli no saules. Tas tikai palielina risku pārkarst. Mazuļus biežāk jāzīda, bērniem jāpiedāvā padzirties. Arī aizsargkrēms viņiem jāizvēlas ar vismaz 50 SPF, bet zīdēņi līdz 1 gadu vecumam vispār neatstāj tiešajos saules staros. Pārējiem obligāti uzvilc cepuri galvā. Kā arī nekad neatstāj bērnu, ja viņš, piemēram, aizmidzis mašīnā. Tas pats attiecas arī uz dzīvniekiem. Ja nu tomēr pārkarsti vai slikti paliek kādam citam, cilvēku atgulda ēnā vai vēsākā vietā pusguļus, atbrīvo no silta vai spiedoša apģērba, aplej ar vēsu ūdeni cietušā galvu, kaklu un krūtis. Ja nav vemšana, dod dzert daudz ūdens. Spied patīk, dalies ar šo video un sargā sevi un savus tuviniekus no karstuma.